Pārliecība metienā tas ir interesants jautājums, jo pēkšņi nekrīt. Un tu redzi sākas, jo vienā brīdī pēkšņi pārliecība pazūd un sākas izmisums sejā. Pats vēl pēc tam smējās. Toms to samaksā 3 reizes mazāk nekā Amerikā es tērētu par metienu treneri, bet es izmainīšu karjeru. Labi, īstumā mūsu izlase latviešu vispār ir vēsturiski bijuši metēji. Vismaz, ja pie manis trenēs spēlētāji, ko es viņiem iesaku, ir tiešām tādas vadlīnijas, kurām viegli sekot, un es vienmēr saku tā, tad ir 4 konkrētas lietas. Tas, ko es redzu, ir tas smaids sejās pēkšņi. Manuprāt, vajadzēja būt tā mentalitātei, ka tu vienmēr vari kļūt labāks. Es neesmu neko citu darījis kā basketbolu jau gandrīz 10 gadus. Treneris aizkadrā. Mēģini darīt tādu domu, tev mums taisa metienu, ja mums izcēl metienu, tev sākumā vajag pabeigt ekstenziju kājās, un tad tikai rokas ieslēdz ekstenzijā. Tu pat vari darīt tā, ka tu jūti, ka tiešām ekstenzija kājās, un tev aiziet tad rokas, nevis otrādā, ka rokas jau sākam ar kājas un tikšu līdz ritmā, ok? Kā es redzu sevi Latvijas basketbola kartēs, noteikti mani vairāk pazīst ar metienu tehniku, kad es tiešām efektīvi māku uztrenēt metienu tehniku. Ja iegriežu līdz atkām, tad, redzēt, tīrēs ir bijis. Kristap, man 10 gadus apakaļ sāku trenēt metienu. Jau no tā laika, atceros, bija puisis, kas spēlēja Rīdzenes komandā, viņam bija tā situācija, viņš ātri izauga. Bija pat U14 izlasē, dēļ tā, ka viņš bija jau 1,94 m, bet tur viņš ir apstājās. Un tad beigās sanāca tā, ka viņš bija 1,94 m, varbūt 1,93 m precīzi neatceros, bet tāds fizisks džeks jau tajā vecumā. U16 jau, protams, visi tur franči, spāņi, serbi jau pāraugši gausties garāk tie centri. Tad viņš kāds centrs vairs trenē nebūtu. Tad U16 izlasē viņš netika, tad viņš atnāca trenēties pie manis. Un viņam no kaut kādiem, es neatceros, 20 kaut ko procentiem, viņš dabūja 40% jau pat LBL2 sāk mēs 40%. Un tad, protams, viņš 18 izlasē. Varbūt nebija liela loma viņam, bet viņš tika, viņš priecājās par to. Tagad viņš pats treneris, fizioterapeits. Lēts izceļ un rokas pabeidzās. Jā, let's go, ejam tālāk. Kā es parasti saku, skaitļi nemelo. Un, ja spēlētājiem, piemēram, ir 25–29% no 3-punktu metienu līnijas, un sezonas beigās aiziet līdz kaut kādam 40, kaut vai 35, teiksim. Tas jau ir ļoti nopietns procents, bet paldies Dievam, man bija tādi gadījumi, kur ir tie 40-nieki, kā sauc, un 38, 37. Bet varbūt tas ir tas arī, kur kopā vienkārši basketbolā jauka globāli. Līdz tādai domai, kad metienu treneris tas ir kaut kas atsevišķs. Labi. Te tieši gribu minēt Stefa Karī interviju. Neatceros, kurš gads, vai bija 15. vai 16. gads, bet viens no tām, tā bija viena no sezonām, ko viņi uzvarēja, ja nemaldos, arī pirmais čempionu titulu. And the dream season is now complete. The Golden State Warriors are the 2015 NBA champions. Their first title in 40 years. Un viņam jautāja, pie kāds strādās vasarā. Šeit pie fiziskās sagatavotības un pie metiena. Tad, protams, intervētājs iesmēja pie metiena. Viņš patreiz labākais šūters pasaulē, kā viņš saka, NBA pasaulē. Let's go. Lēts izceļ. Saša, daudz spēcīgi, ja ne? Tas ir, jebko dzīvē darot, var vienmēr kļūt labāks. Jebkurš pianists vienmēr turpinās trenēties. Kāpēc pianists nekad nepārtrauc trenēties? Tāpēc, ka vasara pienākusi, vai arī tāpēc, ka sezona pienākusi. Es zinu pāris mūziķus, un es zinu, cik ļoti smagi strādā. Un viņi vienmēr turpina strādāt, vienmēr turpina trenēties. Tad ir basketbols, kas pēkšņi domā, sezonā nevajag trenēt metienu. Kāda jēga sezonā trenēt metienu? Man nevajag metienu treneri. Pazūd metienu procents, pazūd pārliecība. Un tā pārliecība, manuprāt, nāk tā vai šā no darba, kur tu ieguldi. Plus, mīnus. Protams, es varu minēt vienu piemēru Džabrilu Duram, ko es trenēju VFA. 18–19. gada sezona, kad viņš spēlēja VFA. Viņam bija 29% no 3-punktu līnijas. Viņam, kāpēc es gribu minēt kā piemēru, viņa bija pārliecība. Kā cilvēks, viņš bija par sevi pārliecināts ļoti. Tipisks amerikāņu spēlētājs, kas neraustās. Bet viņa bija slikta metiena tehnika, kuras, starp citu, diemžēl, viņa bija
pabojāt Amerikā, tā viņš koledžā gāja par metienu treneru Amerikā. Viņš pats vēl smējās. Toms to samaksāja 3 reizes mazāk nekā Amerikā es tērētu par metienu treneru, bet es izmainīju karjeru. Un tā beigās viņam bija 2 mēnešu laikā, mēs panācām 45% no trojkas finālā pret Ventspili, kur Vefs uzvarēja. Viņš bija fināla MVP. Un tikai tāpēc, kad viņš nemīza, bet nemīza ir atnākt pie manis un pamēģināt. Tad tas bija spēlētājs, kam ir liela pārliecība, bet slikta tehnika. Es viņam iedodu tehniku, viņam bija pārliecība. Abi sagāja kopā, manuprāt. Ja tur ir kaut kāda zināšana par tehniku, tu noteikti spēsi ir atrast savu metienu. Arī pat pēc tam laika gaitā, piemēram, no savas tādas pieredzes skatoties, spēlētāji, kuri zina, ko jau dara pēc tam metienām, viņi pēc tam arī bez manas palīdzības atrast sezonā apakaļ savu metienu un maksimums 2 sliktas spēles nospēlēt un viss, un iet apakaļ ritmā un dabūt to procentu stabilu. Pats Porziņš arī sezonā bija iedots konkrēti checkpointi, ko viņam vajag darīt, un viņš mēģināja pēc tiem checkpointiem strādāt. Tā kā tas piemērs, ka noteikti viņš mēģināja vadīties pēc vadlīnijām, netaustīties tumsām, vai te Porziņš nepārliecināts par sevi. Nu, ja es būtu kādreiz bijuši viņa klātbūtnē, es saprastu, ka viņam pārliecība netrūkst. Vismaz, ja pie manis trenē spēlētāji, ko es viņiem iesaku, ir tiešām tādas vadlīnijas, kurām viegli sekot, un es vienmēr saku tā, tad ir 4 konkrētas lietas. Tas pārsvarā ir external focus, tad ir ārēji fokusētas lietas, kurām var piesakot arī vizuāli sev. Pēc metiena piezīmēties, tu redzi, kur to plecs, kur to gurns, ko to roka dara, kur pret grozu, kā tevs ķermenis, respektīvi, attiecībā pret grozu atrodas. Tas nav super sarežģītas lietas. Elkam būtu jābūt no pleca, ja pleca raukuma līnija nevis kā elkons tur iet, redzi? Tur nav grozs ir tur plecam nav kam jābūt, tur, ne? Galvenais, lai plaukstu brīvi jūtas zem bumbas, ja? Es gribu panākt, lai spēlētājs būtu patstāvīgs. Es negribu, lai spēlētājiem būtu tā, trener Tom, ak šausmas, man nekrīt metiens, esmu panikā, es nezinu, ko darīt. Tas nebūtu forši, vai ne? Ekstenzija, pilna ekstenzija rokā pirms faultru. Let's go. 2 grādi, manuprāt, tāda ir viens tāds pilnīgi vienaldzība, un tad pazūd metiens, un tad sāks panika, un nezinu, ko darīt. Un tad arī bieži sāks tā pārāk lielā domāšana, ja? Kad iesēs pamaniku un neziņa. Un otrs grāvs, protams, būtu tik ļoti nenormāli domāt sezonā par metieniem, par detaļām, kuras redzētu vasarā, pie kurām strādāt. Sezonā vajadzētu būt tā, ka tur ir kaut kādas 3-4 maksimums tādas viegli piesakomas lietas, kādām piesako, un kā to pazūd metiens, tu tikai tām sako un viss, un tām fokusējies. Kā es parasti saku, atgriezies pie pamatiem. Ja? Jā, redzēji, bija taču. Jā?